Labrīt no rīta šai skaistajā rītā. Šodien 27. jūlijas 24. gada. Esmu Valmierā. Šodien Valmieras pilsētsvētku otrā diena. Galvenais dienas pasākums ir svētku gada tirgus. Šajā video parādīšu, kā šeit izskatās. Šobrīd pulkstens pusē 9. Gada tirgus sākās 9. Varēsat pagūt, apmeklēt līdz pat 16. pēcpusdienā. Tā kā, ejam raucīties, kamēr nav liels cilvēku mass, kas šodien ieradies. Tirgus patiešām liels grandios. Tirgotāji ir vairāk kā 300. Tirgus izvietots uz Rīgas ielas, posmā no Baumaņa ielas krustojuma līdz pat Limbaža ielas krustojumam kopumā 750 metru garumā. Lēnā pastaigā uz vienu galu, aizņems vismaz 10 minūtes. Šobrīd aktīvi notiek pēdējie sagatavošās darba tirdziņam. Lielais vairums, kā redzat, jau ir uzkrāmējušies. Šodien laikapstākļi mūs lutina. Nokrišķi nesola, vēja arī praktiski nav. Nu, un tūlījās būšu sasniedzis svētku tirdziņa otru galu. Ceru, ka šo video būs gūšu labu iespaidu, ka tirdziņu varēsiet apmeklēt šodien līdz pat pulkstens 16. Es tūlīt dodos apkaļ uz savu tirdniecības vietu, savukārt jums saku čau un uz tikšanos kādā nākamajā video.